Vai tu zini, kas ir Itālijas kalnu karaliene? Tā viennozīmīgi ir Madonna di Campiglio. Un kādēļ tā ir karaliene? Skaties mūsu noslēdzošo sēriju par piedzīvojumiem uz kalniem. Labrīt no rīta. Šodien mums ir pirmā diena Madonā. Un tagad ir atbraucis busiņš, viesnīcas busiņš. Viņš mums īstenībā tikko aizved arī, mēs paņēmām ski pasu, lai mēs varētu 2 vai 3 dienas šeit pavizināties pa kalniem, bet droši vien jau kad 2, jo gribās jau mājās. Bet tagad ar šo pašu busiņu mūs aizvedīs līdz Pacēlājam un dosimies kalnos. Un pēc tam pierakstījām arī busiņa šoferu telefonu numuru, un tad, kad mēs nobraucam lejā, mēs viņam zvanam, viņš atvedīs apakaļ mūsu viesnīcu. Un tas ir servis, un to es saprotu. Bet pa lielam te viss ir ļoti tuvu, nekur nav tālu jābrauc. Tā kā mēs laižam uz savu pirmo Pacēlāju Madonā. Nu, tāds skatiņš te ir no augšas. Nu, vienkārši bomba. Fantastikā. Nedaudz vēlāk mēs brauksim vēl otrā pusē kalniem un brauksim tur pašā augšā starp Dolomītiem. Tur augšā var redzēt, tur viena trasa. Pārbrauksim arī uz turieni. Nu, Rod, kā tev patika? Šoreiz bija ļoti plata trase un, zilā bija. Es nevaru daudz pateikt par viņu, jo es neesmu vēl visas izmēģinājis trases. Tad salīdzināšu ar citām, ka mēs īsti esam nobraukuši. Nu, lūk, esam beidzot tikuši arī otrā pusē kalnam. Tikko slēpojām tajā pusē kalnam un jau esam šeit. Un šie skati uz kalniem un klintīm ir vienkārši fantastiski. Kā vakar Alberto mums teica, arī Ursus snowparks Madonna di Campiglio ir viens no lielākiem Eiropā un pasaulē snowparkiem. Un mēs esam šeit un mēs viņu varēsim izbaudīt. Protams, mums nav tik lielas prasmes, lielākas pa tramplīniem, bet vienreiz nobraukt. Tikai dēļ tā, ka tas ir viens no lielākajiem. Es domāju, mums līdz lejai ir jānobrauc. Lēnu garu, bet ir jānobrauc. Šie ir labākie Pacēlāji, kas ir apsildāmi. Apsēdies, dibenam ir silts. Un tie skati apkārt tie ir fantastikā. Tiešām ļoti skaisti. Ļoti skaisti. Kaut arī šajien uzbraukt vienkārši un pabildēties un pafilmēt. Un vienkārši atpūsties, iedzert tālu uzēļas upīti. Nu, tas ir. Bet ja vēl jūs slēpojat vai snovojat, tas vispār tā ir pasaka. Nu, nespējam nopriecāties par skatiem. Un vēl kas ir ļoti forši, ka man beidzot ir normāli klamburi.
Dēlim es tā kā slēpēs, iekāpju un aizbraucu. Man nav vairs jāčakarējas un jāgaida uz citiem, jāgaida uz mani. Pastāst. Baigi labi, tā kā slēpēm. Nezinu, kāpēc man ātrāk tādas nedeva. Bet ja es pirkšu, tad es noteikti pirkšu tikai tādus. Laikam gribās teikt, kas var būt skaistāks par kalniem, kas var būt labāks par snowboardu un slēpošanu, un kas var būt labāks par šādu saulainu dienu. Liekas, ka nekas šo mirkli nevar sabojāt. Un tad pēkšņi uzrodās kāds opis, kas tikko sāc mācīties snowot un notriec mani no kājām. Labi, ka tas viss beidzās tikai ar kritienu un nevienam nav traumas, un var turpināt šo skaisto dienu uz kalna. Esmu veiksmīgi ticis lejā, bet otrais es braukt pa turien negribu. Es sēdēju uz tās maliņas un es sāku šļūkt. Un ar dēli es nevaru apturēt sevi 1,30 m šļūts. Un domāju, ja man līdz lejai jāšļūts un es uzņemšu ātrumu, beigas būs. Bet kaut kādā veidā es sabremzēju un es sapratu, ka ir labāk ir jābrauc lejā, jākāp kājās, tā būs vieglāk. Un tiešām tā bija daudz vieglāk. Bet sīkie kā profiņi nolaida, es vispār šokā pa viņiem esmu. Es arī mācos un mēģinu ar vien labāk un labāk, bet laikam mums iekšā ir tā bailīte, kas mums traucē, bet viņi vispār nebaidās ne par ko. Ja viņi nokrīt, viņi saka, tik viegli nokritām, piecerās un brauc atkal. Ja jau esam Itālijā, būtu grēks nenogaršot viņu gatavotu picu, un mums bija tā lieliskā iespēja apskatīties, kā cep īstas itāļu picas. Kā pats picu meistars stāsta, ļoti daudz, kas ir atkarīgs no mīklas, ko daudzas stundas raudzē un līdz pat 3 dienām tās tiek noturētas. Tikai pēc tam gatavo pašu picu. Un vēl viens Itālijas picas noslēpums – sastāvdaļām uz picas ir jābūt svaigām un to nedrīkst būt pārāk daudz. Tieši šajā kalnu restorānā dienā tiek izcepts no 300 līdz pat 400 ļoti gardas picas. Esam veiksmīgi tikuši lejā no kalna, nobraucām pa kādu super zaļo trasīti, jo dažās vietās bija tā, ka bija jāapstājās un jāņem nost dēles un jāpaiet arī ar kājām. Bet neko esam tikuši veiksmīgi lejā. Pats galvenais ir, ka nav nevienam traumas nekāds, nav nekādi kritieni šodien bijuši smagi, viss ir kārtībā. Ienācām vienā kafejnīcā uzreiz pie pašu pacēlēja, pat lejā Madonna di Campiglio. Paņēmām 2 pīcas. Šīs pīcas ir 30 cm lielas, 2 dzērieni kola un fanta buļģiņās un 2 glāzes alus. Samaksāja kopā 42. Kā Jānis saka,
Rīgā paēst 3 cilvēkiem ar 2 picām un 3 dzērieniem ir 52 eiro. Tā kā, lai jūs saprastu cenas, tad vai nu Itālijā ir lēti vai Latvijā ir dārgi, spriežiet paši. Ja jums patīk mūsu video, uzspiediet laiku, paņemiet pildspalvu, uzrakstiet kādu komentāru un piesekojiet mūsu YouTube kanālam. Labrīt no rītā. Šodien mums ir noslēdzošā diena Itālijā, noslēdzošā diena uz kalniem. Šodien mēs vēl nedaudz pasnovējam, paslēpojam un jau vakarā kārtojam mants. Un rīt no rīta jau pēc brokastīm 20 stundas un būsim jau mājās. Bet, īstenībā 17, 18 dienas, ko būsim pavadījuši un ļoti daudz dienas slēpojuši, novojuši. Es domāju, gadam mums noteikti pietiksies šie kalnu piedzīvojumi un slēpošana. Tā kā šodien vēl kārtīgi un mierīgi norausim pa kalniem un jau pēcpusdienā izstaigāsim pilsētiņu, vakarā uzēdīsim vakariņas, sakārtosim mants, atpūtīsimies, sakārtosim mašīnu un jau, rītā jau kāpjam auto un dodamies mājās. Pietiek kalnus, pietiek šos skaistos skatus, pietiek slēpošanas, ir jāsāk strādāt un ir jāsāk gatavoties nākamajiem ceļojumiem. Atkal skati vienkārši fantastiski un burvīgi. Nevar atkal neizņemt ārā kameru visu.
Nobraucam lejā ciematiņā, nopirkām 3 picas, vidēji pica maksā 6, 7, 8 eiro. Ir arī, protams, dārgāks, bet mēs nopirkām 3 picas pa 22 eiro un atbraucām uz šādu skaistu piknika vietiņu. Vai nav pasakaini skaisti? Protams, arī uzlidojām ar dronu un visu laiku ik pa laikam tik palidojām ar dronu. Protams, mums jaunais DJI Air 3S baterija tur daudz ilgāk, bet ar visu to, protams, mēs lidojam daudz, tādēļ ik pa laikam nākas lādēt. Un ja mums kaut kur nav tuvumā viesnīca, kur mēs varam, tad mums ir līdzi EcoFlow uzlādes stacija un mēs varam lādēt jebkurā vietā. Bet nu šādā burvīgā skatā sēdēt ar tādu brīnišķīgu skatu, tā ir tīrākā fantastika un bauda. Braucot kalnā, Rodrigo uzdeva man jautājums, cik kopā šajā reģionā ir šādu pacēlāju un cik dienā cilvēki uzbrauc kalnā. Internetā bija lasījis, ka šajā reģionā ir ap 60 trošu ceļiem, bet uz pārējiem jautājumiem, lai atbild Bruno, kas ir galvenais par visiem šiem pacēlājiem. What's your name? I'm Bruno Felicetti. I'm the general manager of the lift company Madonna in Campiglio. What do you do in your job? I manage the company, so we organize all the activities of the operation to keep the lifts open, preparation of the piste, and also the marketing and communication activities. How many people in the day go up the lifts? We have an average of 11,000 people per day, just in Madonna, but in the peak days we go up to 23,000 in one day. That's very much. In what season there's the most people? Most people arrive during New Year's Eve because we have a lot of people coming from Italy. They have a second house here, and so they stay here for the holidays. But also in February is very good period where we have a lot of people from more than 60 countries in the world. How much does people come in summer? In summer we have less people on the lifts, but in the hotels we still have 30% of our customer comes in the summer from June to September. We are trying to involve much more the people to do outdoor activities also in the summer period. What do they do in summer? In summer we do excursion, trekking, free climbing, mountain biking, e-biking, a lot of activities for children in our nature park. Do you ski? Yes, I do. I do ski. I don't have so much time, but I would say I ski 10, 12 times in the winter season, and I do also some ski mountaineering by night or in the afternoon. What mountain do you most like? I like the Spinale area. It's a very nice area, very panoramic, with one of the best black ski run of our ski area. With the last section is called Schumacher Strive because Michael Schumacher used to come here to ski with Ferrari when he was a Formula One driver. And so we dedicated this last part of the piste, a very, very steep one, to Michael Schumacher. How many degrees? It's about 70% degrees, so it's very, very steep. Thank you for your time. You're welcome, thank you. Nu, ko lai saka par šo pasaku? Protams, ka šī ir tiešām mūsu kārtējā pasaka, kurā mēs nokļuvām. Protams, ka visvairāk jau Rodrigo patīk slēpot. Man snovot, bet salīdzinot ar viņu, man tikai tik daudz patīk snovot, tādēļ es vienkārši turos līdzi. Bet, protams, tie pasakainie skati, kas ir visapkārt, un tā visa tā ziemas pasaka, tā ir tiešām burvīga. Reizi gadā kaut ko tādu izbaudīt, tas ir vienkārši fantastiski. Šis ir tāds viens no mūsu garākajiem ceļojumiem 3 nedēļas. Un 3 nedēļu laikā mēs paspējām ļoti daudz. Mēs bijām Vācijā, bijām Berlīnē uz turismu izstādi. Mēs bijām Šveicē, mēs bijām Francijā, mēs bijām
Vēlreiz Šveicē, kad Francijā mēs atkal slēpojām, mēs tagad esam patreiz, mēs atrodamies Itālijā. Un katru reizi liekas, ka tie skati ir tik skaisti, ka diez vai mēs redzēsim kaut ko vēl skaistāku, bet mēs tiešām atkal braucam, redzam kādus jaunus skatus un mēs atkal redzam daudz ko jaunu. Mēs redzam tiešām burvīgus skatus, ko jebkuram cilvēkam, jebkuram mūsu skatītājiem mēs novēlētu reizi dzīvē redzēt, izbaudīt, un mēs noteikti vēlamies šeit un gribētu atgriezties arī vasarā, kad vasarā var šeit gan kāpt kalnos ar kājām, gan izbraukt ar e-baikiem, tas ir elektriskajiem riteņiem. Šeit teica, ka ļoti populāri esot arī zvejošana, tā kā ļoti ceram, ka mums viss sanāks un mēs varēsim atbraukt arī parādīt, kā šie kalni un kā šeit visi šie nacionālie parki izskatās arī vasaras laikā. Īstenībā uzvilku cepuri, jo nedaudz pūta vējiņš, bet tagad vējiņš ir piestājis un tieši saulīte spīd, ir pavasaris, ir marta vidus un ir ļoti ārā silts. Iedomājieties to tādu vēl vienu pasaku, kad lejā mēs aizbraucam uz ciematu, mēs varam nopirkt pīcu, mēs gan varam staigāt maiciņās, mēs uzbraucam apmēram virs kilometra augstumā, mēs patreiz atrodamies, mēs varam pabaudīt tāpatām saulīt, pasauļoties, bet mēs varam izīrēt vēl un paņemt dēli vai slēpes, uzbraukt kalnā un, protams, izbaudīt visas daudzās trases, kas ir šeit apkārt. Mēs esam tikai vienā reģionā, tas ir Val di Sole. Mēs esam Val di Sole un Madonna. Tikām Piglio un šeit ir nenormāli daudz trases. Mēs braucam un katru reizi ir jaunas trases. Protams, mēs ar Jāni esam jau saguruši. Mēs esam nedaudz biki vecāki par Rodu un Artūru. Mēs esam nedaudz saguruši, mēs sakam pietiek. Bet jaunieši ir gatavi vēl braukt un slēpot un piedalīties dažādās aktivitātēs, bet mums laikam šajā reizē tiešām pietiek. 3 nedēļas ir aizvadīts, gandrīz 3 nedēļas aizvadīts. Mēs šodien skaitījām, mēs esam nobraukuši 9 dienas, kopā noslēpojuši 9 dienas. Un īstenībā man ir pulkstenis, bet mēs viņu tikai vakar vai aizvakar pieslēdzām tātad snovošanas režīmu, kur var redzēt augstumu, nobrauktos kilometrus un nobraukto ātrumu var redzēt un visu pārējo. Un tad mēs tā saprotam, ka dienā vidēji mēs nobraucam 40 līdz 50 km pa trasēm. Tas ir 9 dienas, reiz 50, cik ir? 9 reiz 50... Varētu būt 450, jā, tieši tā. Kopā esam nobraukuši gandrīz 5000 km pa kalniem, tas ir tiešām ļoti daudz. Protams, braucot uz šejieni nedaudz es tā baidījos, nedaudz es uztraucos, kas būs ar maniem ceļiem, kas būs ar manu gūžu. Kā es vispār izturēšu, bet es zināju, ka Jānis ir līdzi. Domāju, tā vienu dienu es braukšu, vienu dienu Jānis ar bērniem brauks. Atkal vienu dienu es atkal braukšu līdzi. Katru otro dienu, kad tikai braukšu, bet īstenībā man ir baigākais gandarījums, liels prieks, ka es esmu izturējis, kad es esmu īstenībā arī iemācījies nedaudz labāk jau snovot un labāk justies uz dēļa. Un es domāju, ka nākamajā gadā mēs noteikti atkal turpināsim savu iesākto slēpošanu, snovošanu, tikai varbūt jau kādās citās trasēs, varbūt savās iemīļotajās šeit Madonnā. Varbūt kāds no jums sagribēs atbraukt uz Madonnu, jo mums tagad šeit ir daudz dažādi interesanti sadarbības partneri un draugi, ar kuriem mēs vienosimies par kādu turpmāko sadarbību, varbūt nākamajos gados atbraukt ar lielāku kompāniju, varbūt ar skatītāju ar kādu no jums un izbaudīt šo pašu pasaku, ko esam izbaudījuši mēs. Bet mēs tagad dodamies apakaļ uz viesnīcu, kārtot somas, nedaudz atpūsties. Šovakar mums vēl ir ļoti smags uzdevums. Ir jāaiziet uz baseinu un jāaiziet uz pirtīm. Un jāpēd vakariņas. Paldies, un arī tu saki paldies. Paldies, kad jūs arī sekojāt mūsu piedzīvojumiem arī bloga rakstos Facebookā. Tagad tos visus bloga rakstus var redzēt arī mūsu mājaslapā Ceļot bez robežām. Un ko, tiekamies atkal droši vien jaunos piedzīvojumos, jaunos ceļojumos un Jaunos skatos. Atā. Ir pienācis svētku gaidīšanas laiks, un kopā ar mūsu lieldraugiem firmu Eva Latus mēs vēlamies uzdāvināt jums 4 lieliskas dāvanas. Gudrā mājas kamera, 2 powerbanks, ko jūs varēsiet noteikti paņemt sev līdz kādā ceļojumā, uzlādēt kādu viedierīci un gudrie svari no firmas Garmin. Viss, kas jums ir jādara, ienākiet mājaslapā www.evalatus.lv, piereģistrējieties un jūsu e-pasts piedalīsies konkursā. Lai priecīgi jums svētki un lai veiksme konkursā!
Vai esat gatavi savām spilgtākajām 2026. gada atmiņām? Testūra svētku akcija ilgs līdz 6. janvārim. Ceļojumi uz populārākiem ziemas un vasaras galamērķiem – Ēģipte, Turcija, Grieķija, Itālija, Tenerife un vēl 10 citu. Saulainas plūdmalas, premium viesnīca, šie visi piedzīvojumi par īpašu cenu. Rezervē tiešsaistē un saņem 5% papildu atlaidi. Testūra – drošākais ceļš uz perfektām brīvdienām. Vadošais turismo operators Latvijā, kas rūpējas par tavu atpūtu ik uz soļa. Druskinīki – veselības, atpūtas, aktīva dzīvesveida un izklaides galvaspilsēta visa gada garumā. Atklāja burvīgāko Lietuvas kurortu Druskinīkus. Tikai dažas stundas no Latvijas un tevi jau sagaida spā, minerālu ūdens procedūras un ūdens atrakciju parks visai ģimenei. Druskinīki – veselībai, atpūtai un jūsu ģimenes atmiņām. Iedvesmojies savām ceļojumam druskinīkai.lt. Druskinīki – vieta, kas ģimenes brīvdienas pārvērš īpašā piedzīvojumā. Paldies, dārgie skatītāji, ka jūs bijāt kopā ar mums šajā 6. sezonā. Tepatām nav aiz kalniem arī mūsu 7. sezona, kura sāksies jau marta mēnesī. Un ko tad mēs esam safilmējuši, sarūpējuši tā, lai jums, skatītāji, atkal būtu interesanti un varētu sekot mūsu piedzīvojumiem. Pirmais un lielākais un iespējams arī mūsu dārgākais projekts 2025. gadā bija džipu brauciens uz Albānijas kalniem. Sākam jau ar to, ka jātiek pie automašīnas, viņi ir jāpārbūvē tā, lai mēs varētu izturēt šo visu garo ceļu, jātiek līdz Albānijai un jāizbrauc pa skaistiem kalniem, pa dažādām takām, pa ceļiem, pa bezceļiem, pa dažādām interesantām vietām, ko sarūpējuši mums ir mūsu grupas vadītāji un gidi. Nākamais mūsu piedzīvojums ir brauciens un ceļojums ar kemperi uz Eiropu, Slovēnija, Itālija un Venēcija. Vēl 3 sērijas jūs sagaida no saulainās un kontrastiem bagātās Gran Canārijas. Bet jau pavisam drīz dosimies uz pasakaini skaisto Madeiras salu. Dosimies vēlreiz, jo gribam uzfilmēt blakus nelielo salu Porto Santo, uzfilmēt karnevālu, uzfilmēt daudz dažādas citas vietas un lietas, ko mēs neuzfilmējām iepriekšējās reizēs. Un visu šīs sērijas jūs varēsiet jau redzēt sākot ar 7. martu līdz pat vasarai. Tā kā tiekamies jaunajā 2026. gada sezonā. Atā!